Šovakar raidījumā Jēkabpilī noritējis veterānu pavasara kross. Pašvaldībā sola atjaunot sienas gleznojumu Jēkabpilī. Jēkabpils meža parkā pulcējās vairāki desmiti vecmeistaru, lai pārbaudītu savus spēkus pašvaldību 59. Sporta spēļu finālsacensībās pavasara krosā. Sacensības organizēja Latvijas sporta veterānu senioru savienība sadarbībā ar Jēkabpils sporta centru. Tā kā maršruts veda pa meža parka teritoriju, dalībnieku drošībai koku saknes bija nokrāsotas košā krāsā. Dalībniekiem bija jāmēro no 1 līdz 8 kilometriem, atkarībā no vecuma grupas. Man kājas neturēja, bet mans uzdevums bija finišēt šodien. Sena no mazotnes. No mazotnes, bet man ir hobijs, ir slēpošana. Slēpošana? Jā, tur es daudz man pasaules medaļu, ļoti daudz ir. Es braucu, ka varēju braukt, tagad tie visi ir atcelts. Šogad arī, nu nākošgad uz Itāliju, aiznākošgad atkal būs šitā te Igaunija. Tu gribas tur te pat tu, jo izbraukā te jau visā pasaulē. Jā, bet pa vasaru skrienu, rolleriem arī no rolleriem citreiz paskrienu. Ja vasara kaut kas jādara priekš ziemas. Tā. Ko jums dod sportošana? Sportošana man dod veselību. Un nu, enerģiju, un es arī nevaru atslapt, jo man arī veselība ir ļoti daudz dot. Ik viens sacensību dalībnieks parādīja savu cīņas sparu un izturību, bet īpašu atzinību no klātesošajiem izpelnījās vecākais skrējais, kurš startēja grupā 90+. Trešo reizi Jēkabpilī startēju krosā. Trasa brīnišķīga, tiesneši līmenī, patīkami startēt. Jūs esat vecākais dalībnieks šodien? Jā, jā, vecākais. Patīkami būt vecākam, tikai pie sievietēm vairs nekā. Biju Vārpas izlasē kādreiz, man otrā vieta 20 km Latvijā un ceturtā 30 km. Bija, jā, tā kā vēlāk Ahivas sagāja čupā, tad pārtraucu. Tā sportoja dušīgi. Jā, visi mani vienauģi, nevienu nesatieku vairs. Jēkabpils komandu pārstāvēja 11 sportisti, no kuriem 7 ieguva godalgotas vietas savās vecuma grupās. Komandu vērtējumā pirmā vieta Gulbenes novada sportistiem, otrā vieta Ogres novadam, bet trešā vieta Līvānu novada skrējējiem. Ar visiem sacensību rezultātiem var iepazīties Jēkabpils sporta centra mājaslapā. Vairāki Jēkabpils pilsētas iedzīvotāji vaicā, kādēļ netiek atjaunots sienas gleznojums pie Rīgas ielas un Kurzemes ielas satiksmes apļa. Mākslas darbam, kurā attēloti lūši, simbolizējot Jēkabpils pilsētas ģērbuņa galveno elementu, daudz viet ir nolupusi krāsa. Mēs tagad varam tikai minēt, vai neatbilstoši apstākļi, vai vispār šis risinājums bija piemērots tajā vietā, ja, bet katrā ziņā, nu, risināsim, viņš nevar tāds nolupis stāvēt. Gleznojums tapa 2020. Gada septembrī, kad tika atzīmēta Jēkabpils pilsētas 350. Gada diena. Kopā tika apgleznoti aptuveni 40 kvadrātmetri betona atbalsts sienas, un šim mērķim tika iztērēti 2222 eiro. Darbus veica mākslinieks Dainis Rudens, kuru pašvaldība plāno piesaistīt, lai gleznojumu atjaunotu. Pašvaldībai tās būs papildu izmaksas, jo autora atlīdzības līgumā, kas tika noslēgts par mākslas darba izveidi, garantijas darbi nebija paredzēti. Par godu Jēkabpils 350. Dzimšanas dienai pirms 2 gadiem pie Rīgas ielas zaļā tirdziņa tika uzlikts arī plakāts. Ņemot vērā, ka šogad pilsēta svinēs jau 352. Gada dienu, pašvaldība plāno uzlikt jaunu plakātu. Ir jau pasūtīts, lai būtu nomainīta viņa, ja? Bet nu, kamēr nav atnācis jaunais plakāts, nu, šis vecais stāv. Ja? Līdz ar to noplēst veco tikai tāpēc un atstāt pliku laukumu, nu, arī nav smuki. Nu, labāk, lai tad stāv šis, kamēr atnāk jaunais.
Jāpiebilst, ka pēc divu gadu pārtraukuma šogad Jēkabpils pilsētas svētki iecerēti tradicionālā formātā ar lieliem pasākumiem un iedzīvotāju pulcēšanos. Svētku galvenā diena plānota 9. jūlijā. Covida dēļ 350. Jubilejas gadā pilsētas svētki vispār netika organizēti, savukārt pagājušo gadu tie notika ar dažādiem ierobežojumiem. Jēkabpils novada Salas pagastā 1970. Gadā dzimis vīrietis valsts policijas darbiniekiem pārdeva cigarešu paciņas ar Baltkrievijas akcīzes markām, kā arī brūnas krāsas šķidrumu ar alkoholam raksturīgu smaku. Pret vīrieti sākts kriminālprocess, tāpat likumsargi veica kratīšanu vīrieša dzīves vietā. Tur atrastas 100 cigaretes bez Latvijas Republikas akcīzes markām, dažāda tilpuma pudeles, kurās iekšā bija vairāk nekā 30 litri šķidruma ar alkoholam raksturīgu smaku, kā arī 7 kannas, kurās atradās aptuveni 175 litri brāgai līdzīga šķidruma. Izņemti arī 300 litri dīzeļdegvielas bez Latvijas Republikas akcīzes markām, kā arī pistole. Vīrietim draud krimināla atbildība par šaujam ieroča glabāšanu bez attiecīgas atļaujas. Aizvadītajā svētdienā Daugavsalas ielā Jēkabpilī dega 3 dārza mājiņas un atkritumi. Savukārt sestdienas vakarā ugunsdzēsējs steidzās uz Ķieģeļu ielu, kur divstāvu neapsaimniekotas ēkas pirmajā stāvā dega atkritumi. Zemgalē kopumā nedēļas nogalē ugunsdzēsēji saņēma 14 izsaukumus, 6 uz ugunsgrēku dzēšanu, 8 uz glābšanas darbiem. Jēkabpils autobusu parka organizētajā aptaujā liela daļa respondentu pauduši vēlmi saglabāt autobusu maršrutus, kas tika atklāti pagājušā gada rudenī. 43% aptaujas dalībnieku atzīmējuši, ka būtu jāsaglabā 9. Maršruts Meža parks Kalmītes. 41% uzskata, ka būtu jāturpina reizi 4. Maršrutā Salas kultūras nams Ābeļu pamatskola, bet 33% izteikuši vēlmi saglabāt 6. Maršrutu Brodi Vārpa. Vairāki 10 aptaujāto lūdz autobusu kustību šajos maršrutos nodrošināt arī brīvdienās un pēcpusdienās, lai cilvēki var nokļūt mājās pēc darba un pasākumiem pilsētā. Uz jautājumu, vai esošais Jēkabpils pilsētas maršruta tīklu pārklājums ir pietiekams, 85% aptaujāto atbildējuši apstiprinoši, bet 15% uzskata, ka tas ir nepietiekams un norāda, ka maz autobusu kursē pa Jauno, Nameja, Madonas ielu un Ķieģeļu ielas mikrorajonā. Jēkabpils autobusu parka aptaujā piedalījās 919 pasažieri. No 14. jūlija līdz 28. augustam Pļaviņu hidroelektrostacijā plānota ūdens līmeņa pazemināšana un noturēšana aptuveni 1,64 metrus zemāk par pieļaujamo minimālo ūdens līmeni HESA ikdienas eksploatācijas laikā. Šajā laikā notiks Pļaviņu HESA augšas bjefa balstu un atbalsta sienu betona virsmu atjaunošana. Galvenie darbi ir bojātā betona atkalšana, stiegrojuma attīrīšana, pret korozijas apstrāde, papildu stiegrojuma montāža un betonēšana. Tāpat ūdens līmeņa pazeminājuma laikā uz autoceļa Rīga-Daugavpils plānots atjaunot tilta pār Pērses upi balstus un uzbērumu. Akciju sabiedrība Latvenergo aicina iedzīvotājus un uzņēmējus ūdens līmeņa pazemināšanas periodu izmantot savām vajadzībām, piemēram krastu nostiprināšanai, piestātņu izbūvei un citiem darbiem. Latvijas Republikas meistra sacīkstēs boksā junioriem un skolēniem Jēkabpils sportisti izcīnīja 2 zelta medaļas. Svara kategorijā 70 kg U15 vecuma grupā pirmo vietu izcīnīja Daniels Caune, savukārt U17 vecuma grupā labākais bija Daniels Zagorskis. Kopumā sacensībās piedalījās vairāk nekā 100 sportisti no visas Latvijas. Visvairāk zelta medaļu 8 izcīnīja Rīgas sportisti. Labdien, cienījamie skatītāji! Pēdējā maija mēneša pilnajā nedēļā tiekamies ar jums aizvadītajās nedēļas nogalē bija iespēja paviesoties pašvaldībā Norvēģijā un iegūt pieredzi, kā pašvaldības darbojas šajā valstī.
Protams, nesalīdzinām ir šie te varbūt finansiālās iespējas, kādās mēs strādājam un kādās strādā, nu jāsaka, tā bagātā Norvēģija, arī šis te sakārtotības servisa līmenis, cilvēku nodrošinājums, varbūt tāda arī cilvēku harmonija, mieras, pārliecība par savu nākotnes, lietu sakārtotību, tas, protams, viss ir pamanāms un pozitīvs, taču es atgriezos arī ar tādu atziņu, ar ko vēlos padalīties, ka mēs Latvijā bieži vien nenovērtējam tās iespējas un to labo, kas mums šeit Latvijā ir, ko mēs nodrošinām un ko mēs esam saglabājuši. Jo, piemēram, viens tikai tāds piemērs, ka Norvēģijā skolās ēdināšana netiek nodrošināta, bērniem nav ne par maksu, ne bez maksas, ne pašvaldību apmaksāts pusdienas. Pusdienu kastītes vecāki dod bērniem līdzi. Tas pats attiecās arī uz pirmsskolas izglītības iestādēm. Arī tur ir tikai viena apmaksāta maltīte bērniem. Tā kā principā visas šīs lietas, pie kurām mēs Latvijā esam pieraduši, arī tajā skaitā dažādi pulciņi, kas ir apmaksāti no pašvaldības sporta pulciņi, dažādi sporta klubu nodarbības, deju kolektīvi, kori. Nu, šajā visnotaļ augsti attīstītajā valstī netiek apmaksāti no pašvaldības. Tādēļ, manuprāt, ir svarīgi mums arī novērtēt Latvijā to, kas mums ir, un tos plusus, kurus mēs arī savā dzīvē tomēr esam saglabājuši un joprojām cenšamies arī pašvaldībās saglabāt. Bet atgriežoties mājās un Latvijā, jāsaka, ir aizvadīta ļoti aktīva arī iepriekšējā darba nedēļa pašvaldības vadība. Ir tikusies ar visām trim kapitāla sabiedrībām Līvānos, kas ir gan Līvāna slimnīca, gan komunālā saimniecība, gan arī Līvāna siltums, kas attiecās uz iedzīvotājiem. Es gribētu mudināt izmantot šo iespēju, ko piedāvā komunālā saimniecība, pieslēgties pie ūdensvada un centrālās kanalizācijas sistēmas Līvānos. Tas joprojām ir iespējams, un šobrīd, lai mēs sasniegtu projekta rezultātus, ir nepieciešams vēl 90 cilvēkus pieslēgt šim te tīklam. Tā bija kohēzijas fonda, tātad ūdens saimniecības finansējums, ko Eiropa deva tieši kanalizācijas tīklu izbūvēja. Ūdensvada tīklus piefinansēja un ieguldīja līdzfinansēja pati pašvaldību un komunālā saimniecība, ņemot kredītu. Un šobrīd, lai mēs izpildītu šos rādītājus, kas Līvānos patiesībā ļoti labi, jāsaka tā, cilvēki slēdzas aktīvi klāt, jo redz tos iegūmus, redz, kad ir tīrs dzeramais ūdens, kad var mazgāt drēbes, viņas nekļūst dzeltenas, jo šī te akās pieejamais ūdens ir lielu dzelzs saturu. Un tur ir daudz tādu faktoru, kas, ko tiešām cilvēki novērtē, bet nu, mums ir nepieciešama vēl šī aktivitāte. Un es īpaši aicinu, ja sevišķi Ubaglīcija šobrīd, kamēr notiek šie būvniecības darbi, negaidīt, kad uzklās asfaltu, lai pēc tam atkal raktos un veidotu pieslēgumus, ja, izmantojiet šo iespēju un pieslēdzieties centralizētai ūdensvada kanalizācijas sistēmai. Vairāk par to var interesēties komunālajā saimniecībā. Un savukārt attiecībā uz siltumtīkliem mudinātu cilvēkus izmantot iespēju slēgt līgumus par izlīdzināto maksājumu, respektīvi tas nozīmē, ka jūs varat vienoties ar siltumtīklu uzņēmumu un maksāt katru mēnesi par siltumu arī vasaras mēnešos, bet tas nozīmē, ka ziemā, protams, tas maksājums būs mazāks, ja, jo viņš ir izlīdzināts visa gada griezumā un patiesībā daudz to izmanto. Un uzņēmums arī aicina to darīt. Mēs pārunājām arī par tarifiem. Principā šobrīd tarifs joprojām mums ir viens no zemākajiem valstī, ļoti demokrātisks šis te siltuma tarifs. Pagaidām arī nu, neplānojam šobrīd vēl vasarā sniegt regulatoram tarifu paaugstinājumu. Uzņēmums šajos mēnešos veiks iepirkumu šķeldu. Tas arī parādīs šķeldas izmaksas un cenas, kādas varētu būt nākamajai apkurss sezonai. Bet ja vien būs iespējams, tad līdz jaunam gadam, protams, centīsimies tarifu turēt un nepaaugstināt. Par tarifu paaugstināšanu lems regulators, izvērtējot iesniegtos pieteikumus un ir nepieciešams apmēram pusgads, lai regulators izvērtētu un pieņemtu lēmumu. Tā ka tāda ir situācija ar siltumu.
Siltums ir atvērs arī savu maksājumu kasi pilsētas centrā, lai cilvēkiem būtu ērtāk norēķināties. Tas ir jūsu ierosinājums. Paldies iedzīvotājiem un arī uzņēmumam, ka to izdarīja. Šobrīd var samaksāt gan nekustamā īpašuma nodoklī, gan arī norēķināties par komunālajiem pakalpojumiem un par siltumu. Abās uzņēmumu kasēs, gan komunālajā, gan arī šeit pilsētas centrā. Tad pašvaldībā mums ir uzsākuši darbu vairāki jauni kolēģi. Kā zināms, bija izsludināts pieteikšanās uz vakantajām amata vietām. Plānošanas un attīstības daļu turpmāk vadīs Raimonds Spēks. Jauns profesionāls, bijušais Krustpils pašvaldības izpilddirektors. Savukārt sabiedrisko attiecību daļā kā speciālists darbu ir uzsākusi Kristīne Birzāka, kuras iepriekšējā darba pieredze ir saistīta ar Latvijas Republikas Saeimu. Un bāriņtiesas locekļa amatā arī pēc izvērtēšanas, kā visus pretendents, esam izvēlējušies Kseniju Skrūzmani, kas jau ir arī uzsākusi darba gaits kā bāriņtiesas loceklis, jo darba tiešām ir daudz un tiešām darbs ir ļoti dinamisks pašvaldībā. Lūk, tad vēl informācija cilvēkiem, kuri pie sevis ir izmitinājuši Ukrainas civiliedzīvotājs. 12. maijā Saeima ir pieņēmusi grozījumus likumā par Ukrainas civiliedzīvotājiem un turpmāk būs iespēja saņemt arī pabalstu, ja pie jums bez maksas ir izmitināts kāds radinieks vai pilnīgi svešs Ukrainas iedzīvotājs. Tam būs atsevišķi regulējums. Šīs nedēļas laikā mēs centīsimies informēt iedzīvotājus. Kāda ir kārtība. Pieteikums būs jāiesniedz pašvaldībā, klientu apkalpošanas centrā. Attiecīgi, ja dzīvoklis atrodas vai māja, kur izmitina, atrodas Līvānu novadā. Un tālāk sociālais dienests arī izvērtēs, vai iepriekš jau nav saņemts mājokļa pabalsts vai kāda citi, tātad šie te, kas varbūt ierobežo, tad katrā ziņā būs iespēja saņemt arī šo pabalstu, kas ir 100 eiro par pirmo Ukraiņu iedzīvotāju un 50 eiro par katru nākamo mēnešu laikā nepārsniedzot 300 eiro. Tāds ir tātad parlamenta lēmums, ko arī pašvaldības realizēs. Un Ukraiņu iedzīvotāji, viņi skaits palielinās Līvānos, tas jau ir vairāk kā 30, arī šodien ir ieradusies viena ģimene, un tikko viņi ir arī izmitināti, tā ka paldies arī iedzīvotājiem no privātā sektora, mūsu iedzīvotājiem, kas piedāvā savus dzīves vietas, jo šobrīd jau pašvaldību telpas principā ir visas piepildītas. Lūk, tad aicinātu iedzīvotājs izmantot iespējas arī iegūt īpašumā pašvaldības dzīvokļus. Šobrīd interese pēc īpašumiem ir ļoti liela. Pagājušā nedēļā mēs ar priekšsēdētāju un nekustamo īpašumu daļu tikāmies arī ar optiskās šķiedras uzņēmuma Laidgaida Optek kolektīvu un runājām par šiem jautājumiem, jo interese par apbūves gabaliem Līvānos, par dzīvokļiem ir ļoti liela. Mēģināsim no pašvaldības puses sekmēt šo procesu, bet šobrīd ir izsolē nodots vienstabas dzīvoklis, kas pieder pašvaldībai Lāčplēša ielā 23. Izsole notiks 27. Jūnijā, un ja kādam ir interese par šo dzīvokli, tas ir vienstabas dzīvoklis, bet pietiekam lielu kvadratūru, jūs varat interesēties par šo izsoli un iegūt arī īpašumā vienu no pašvaldības brīvajiem dzīvokļiem. Un runājot par nedēļas nogali, tātad ceturtdien mums ir kārtējā domes sēde, tās notiek klātienē, kā jūs zinat, trešdienās pieņem arī deputāti, tas arī vispār zinām informāciju, un savukārt nedēļas nogalē es aicinātu izmantot iespējas apmeklēt kultūras pasākumus. Pagājušā nedēļā mums notika gan balle, gan arī deju kolektīvu lielais sadances, tad šajā nedēļas nogalē vokāla ansambļa Razdoļie koncerts, un tas notiks 29. maijā 2014. Kultūras centrā. Tā kā veiksmīgi jums šo nedēļu, lai ir saulīte un uz tikšanos jaunadēļ. Visu labu! . 27. maijā 2015. Jēkabpils pilsētas bibliotēkas dārzā notiks pasākums ģimenēm ar bērniem Mājas mīļās mājas, būs spēles, sapņu mājas zīmēšana un citas aktivitātes.
27. maijā 2019. Elkšņu brīvdabas estrādē izskanēs konkurss Dziesma Elkšņiem. Dalība jāpiesaka līdz 24. maijam, zvanot uz tāluņa numuru 26-239-906, 26-239-906. 28. maijā salā norisināsies Salas pagasta svētki. Pilna svētku programma pieejama mājaslapā jkp.lv. 28. maijā 2014. Lones centrā norisināsies sporta aktivitātes kopā ar Jolantu Stumbiņu, Kusties un dzīvo lustīgi. 28. maijā 2015. Jēkabpilī Kenaparkā izskanēs Jēkabpils kameroorķestra koncerts diriģenta Mārtiņa Berga vadībā. 29. maijā no 2011. Biržos norisināsies pludmales volejbols, kā arī zīdaiņu ratiņu un bērnu velosipēdu parāde.